Latvijā ir ieradušās pirmās vakcīnas pret COVID-19 vīrusu, un līdz ar tām šķiet atmodušās dažādas sazvērstības teorijas un mīti par vakcīnu sastāvu un darbību. Tāpēc es, kopā ar vairākiem jaunajiem zinātniekiem no Latvijas biomedicīnas pētījumu studiju centra, nolēmām pastāstīt, kas tad īsti COVID-19 vakcīnām ir vēderā. Šoreiz centīšos izskaidrot, kāds ir pirmās Latvijā reģistrētās Pfizer un BioNTech COVID-19 vakcīnas darbības princips un kas ar šo vakcīnu notiek cilvēku organismā. Paturot prātā, ka citas RNS vakcīnas, piemēram, Moderna ražotā vakcīna, darbojas gandrīz identiski. Lai saprastu vakcīnas darbības principu, vispirms jāizprot informācijas plūsmu mūsu organismā. Šūnās galvenā informācijas glabātāja ir DNS, kas atrodas kodolā. No DNS šūna veido RNS, kas satur instrukciju par to, kā ražot kādu proteīnu. RNS no kodola tiek transportēta uz citu plazmu, jeb šūnas iekšējo vidi, kur speciāli kompleks pārtulko RNS ietverto informāciju un vadoties pēc šīs instrukcijas saražo kādu proteīnu. Proteīnu šūnās savukārt izpild specifisku funkciju. COVID-19 vīrusu sastāv no vismaz 29 dažādiem proteīniem un viena RNS instrukcijas fragmenta, kas satur informāciju par to, kā izveidot visus šos 29 vīrusu proteīnus. Kā notiek infekcija ar COVID-19 vīrusu? Uz koronavīrusu virsmas atrodas S-proteīns, tas darbojas kā atslēga. Uz mūsu šūna virsmas atrodas receptors, saukts par ACE2, un tas darbojas kā slēdzene. Būtībā ar S-proteīnu palīdzību vīrus var atslēgt šūnu un to inficēt. Viens no veidiem, kā apturēt infekciju, ir apturēt šo atslēgas slēdzenes soli. Pfizer un BioNTech vakcīnas gadījumā zinātnieki izmanto tikai daļu no šīs garās COVID-19 vīrusa RNS instrukcijas. Tā ir daļa, kas zina, kā izveidot vīrusu S-proteīnu, taču nezina, kā izveidot visu pārējo vīrusu. Šī S-proteīna ražošanas instrukcija tiek daudzkārt pavairota un iepakota tauku pilieniņā, jo RNS ir ļoti nestabila un bez šādas aizsardzības ātri noārdās. Tauku pilieniņš pēc savas uzbūves ir ļoti līdzīgs šūnas membrānai un tas nepieciešams, lai vakcīnas RNS varētu droši nogādāt šūnā. Tā kā vakcīnas RNS instrukcija izskatās tieši tāpat kā mūsu paša RNS, tad šūnās esošā mašinērija uzreiz sāk ražot S-proteīnu un tā daļas izstāda uz savas virsmas, gluži kā sakot citām šūnām. Hei, redziet, ko es uztaisīju! Šajā brīdī mūsu imūnsistēma saprot, ka nekad nav redzējusi šādu savādu proteīnu un tiek iedarbināta plaša aizsargreakcija, aktivizējot B šūnas, kas pret S proteīnu sāk izstrādāt antivīrus. Kā arī T šūnas. T šūnas palīdz B šūnām koordinē imūnu atbildi un iznīcina ar vīrusu inficētas šūnas. Attiecīgi nākamajā reizē, kad mūsu organisms sastapsies ar COVID-19 vīrusu, imūnsistēma to uzreiz atpazīs un antivīrus aplips apkārt vīrusam. Tā rezultātā vīrus vairs nevarēs saistīties ar mūsu šūnām un tās inficēt, proti tiks bloķēts atslēgas slēdzenes posms, jo atslēga gluži vienkārši vairs nederēs slēdzenē. Jāpiebilst, ka vakcīnas RNS tiek ātri noārdīta. Tāpēc nav jāuztraucas, ka vakcīna varētu ietekmēt mūsu DNS. Patiesībā vakcīnas RNS nemaz nekad nenonāk šūnas kodolā, kur atrodas DNS. Turklāt informācijas pārnes šūnās notiek sekojoši no DNS uz RNS, no RNS uz proteīniem, bet ne atpakaļ. Attiecīgi noteikti nav jāuztraucas, ka vakcīnā esošā RNS varētu ietekmēt mūsu DNS. Ko vēl šīs vakcīnas satur bez jau minētā RNS? Šo vakcīnu sastāvs ir ļoti minimāls. Pirmkārt, tie ir lipīdi. Nosaukumi droši vien šķiet pagalam nesaprotami, taču šo lipīdu funkcija ir ļoti vienkārša. Proti, te veido tauku pilieniņu, kas nepieciešams, lai vakcīnu droši nogādātu šūnā. Vēl vakcīna satur vairākus sāļus un citas sastāvdaļas, kas padara vakcīnas vidi līdzīgi cilvēku iekšējai videi. Jau atkal, no sarežģītiem nosaukumiem nav jābaidās. Piemēram, nātrija florīts ir nepieciešams visu cilvēku šūnu darbības nodrošināšanai. Nātrija hidrogēna fosfāta dihidrāts tiek plaši pielietots kā pārtikas piedeva, bet prometamīna hidroklorīda izmanto, lai ārstētu metabolisko acidozu. Savukārt saharoza aizsargā vakcīnu sasaldēšanas laikā. Šeit redzam šobrīd aktuālais vakcīnu dabu iepirkuma sadalījums, no tām lielu daļu sastāv vairāk ražotāju RNS vakcīnas, par kurām stāstīju šodien. Nākamajā video noskaidrosim, kāds ir AstraZeneca adenovīrus vakcīnas darbības princips. Šī vakcīna jau ir reģistrēta Lielbritānijā un gaidāms, ka tuvākajā laikā tā tiks reģistrēta arī Eiropas Savienībā. Ja skatoties video tev radās jautājumi par COVID-19 vakcīnām, raksti komentārā un centīsimies tos adresēt atsevišķā video. Paldies, ka noskatījies un tiekamies nākamajā video!